Šodien es esmu Cēsīs. Turpinu ķert zelta rudeni, kamēr vien vēl kokos ir lapas. Vakar es biju koknesē, tas video ir iznācis nedēļu atpakaļ, bet man šodien tad būs iespēja salīdzināt, kā tad vienā nedēļas nogalē izskatās koknese un Cēsis. Runājot par vilcienu un braukšanu uz Cēsīm, jāpērk biļetes diezgan laicīgi. Es nezinu, vai tas ir saistīts tieši ar zelta rudeni. Visi brauc uz Siguldas pusi, bet viens vilciena reizes bija pilnībā izpārdots, un citā jau atpakaļceļam pēc 3:00 jau ir rakstīts, ka ir palikušas 54 biļetes. Reisu ir diezgan maz, nav ļoti daudz, tāpēc jābūt diezgan uzmanīgiem vispār ar braukšanu uz šejieni. Galvenais mans šodienas mērķis ir Cēsu pils, jo Cēsu pilī ir atvērts tagad arī tornis, kurš iepriekš nebija pieejams turistiem, tagad ir pieejams. Tāpēc es ļoti gribu apskatīt to. Protams, arī parku apkārtnē, jo domāju, ka tur arī būs visforšākā vieta, kur skatīties krāšņās lapas. Vispār Cēsīs esmu bijusi daudz reizes, bet visas reizes ir bijušas tikai un vienīgi saistītas ar darbu. Līdz ar to es esmu bijusi tikai kaut kādās konkrētās noteiktās vietās, kur man bija vai nu jāfotografē vai jāfilmē kāda reportāža. Es esmu bijusi festivālā Lampa, tā pašā Cēsu pilī es esmu bijusi tikai vienā zālē, un es neesmu nekad izteigājusi šīs vietas tā kā turists. Līdz ar to pirmie tad manā sarakstā ir parki un pils, arī kaut kur noteikti pusdienu pauze, un tad jau tālāk skatīšos. Stacijas ēka šeit ir vaļā, un tur ir uzgaidāmā telpa un arī darbojas Narvesens. Tepat pie dzelzceļa stacijas ir Ruckas parks. Iesim paskatīties, vai te būs kaut kas interesants. Tagad mēs esam Vecpilsētā.
tikām arī līdz pils parkam. Mēs esam tikuši iekšā pilī. Ieeja maksā 6 eiro pieaugušajiem. Iedod arī šādu te laternu, kurā ir svecīti iekšā. Un vispirms mēs ejam uz viduslaiku pili, kur var izstaigāt. Tur ir arī 3 torņi, no kuriem viens ir jaunais, kurš ir atvērts no augusta. Un tad pēc tam uz muzeju. Skaties galvu, tur ir ļoti zems. Tiešām ļoti tumšs. Ja? Laikam tas ir viss. Tur ir kaut kāds trepas, jā.
Jā. Kas šī ir meistara istaba? Nevis meistara, bet mestra istaba. Jā, šajā turnī nebija ļoti viegli iefilmēt visu, jo pārsvarā ir jāiet pa trepēm, kurās ir tumšs un šaurs un ļoti jāskatās zem kājām. Bet beigās ir ļoti forši, jo var paskatīties projekcijas tādu video, kur tiek parādīta pils vēsture. Tā, un tagad iesim uz jauno torni. Ko viņi te raksta? Par iekšējo pagalmu, kā viņš izskatījās, un rietumu tornis šķērsgriezumā. Un re, kur ir ziemeļu tornis šķērsgriezumā. Akmens būvdetaļu ekspozīcija. Rietumu remteris. Izskatījām viduslaiku pili, iesim uz muzeju. Ļoti skaisti un interesanti, jo nelīdzinās citām pilīm. Lūk, šī ir ārprātīgi skaista un ekskluzīva telpa.
mēs izskatījām arī muzeju un tad gājām meklēt ēst. Jau ir pusdienlaiks, ir pār 3. Un visur, kur mēs iegājām, visur bija ļoti daudz cilvēku un bija rinda uz galdiņiem. Vai arī daudz kafejnīcas ir ciet. Tagad svētdienā 3:00 nestrādā. Tāpēc mēs aizbrauksim līdz Svētavotam, tagad apskatīties to un tad jau uz mājām. Esam pie Svētavota. Te gan ir rakstīts pirms ieejas zvanīt, bet ir pielikta vēl viena zīmīte, ka lūdzu nezvaniet, nāciet pat aciņu uz priekšu un tur jūs sagaidīs. Iesim uz priekšu, cerams, kāds sagaidīs. Jo te arī ir zīme, ka tā ir privāta teritorija, tāpēc, ka ieeja ir par maksu un bez saskaņošanas ieeja aizliegta. Šis te burvīgais, pasakainais, maģiskais Svētavots vispār atrodas 4 kilometru attālumā no Cēsu centra. Un tā kā šodien tā ir sanācis, ka atpakaļceļā es braucu ar mašīnu mājās, tad ļoti forši sanāca, ka es varēju šeit iebraukt. Jo es pilnīgi nejauši īstenībā pamanīju šo turisma objektu. Iepriekš šeit neesmu bijusi, nemaz nezināju par tādu. Un esmu ļoti apmierināta. Tiešām te ir tā kā tādā pasaku zemē. Ļoti forši. Ieeja ir 3,50 no cilvēka, un pēc tam mēs tur tādā būdiņā arī satikām šīs vietas saimnieci. Norēķinājāmies, zvanīt nevajadzēja, ja viņa tiešām bija šeit. Bet, atkal, ja tās zīmītes nav, tad jāskatās pēc norādījumiem un tad jāuzzvana. Viņa pati arī teica, ka šodien bija ļoti, ļoti daudz cilvēku. Es domāju, tas ir arī tieši saistībā ar zelta rudeni, jo visi cilvēki brauc un skatās. Un vispār es iesaku šajās nedaudz vēsajās dienās, bet saulainajās vēl neiesēsties mājās uz dīvāna pie televizoru, jo es zinu, ka ļoti, ļoti gribās, bet pēc tam šis viss īstenībā iedod tik daudz enerģijas un labas atmiņas un skaistas bildes, un man personīgi arī palīdz sākt pirmdienu nedēļu un mierīgi atpūtušai un enerģijas pilnai strādāt tālāk. Un vai
braukt zelta rudeni, skatīties Cēsīs? Jā, protams. Šeit ir ļoti daudz koku, cauri vispār visai pilsētai. Ļoti daudz kļavas, līdz ar to ir dzeltenas, oranžas, sarkanas, zaļas lapas, visas krāsu gammas. Ļoti skaisti, ļoti daudz dažādas alejas pa ielām, ej un baudi, tiešām. Jā, protams, ka jā. Cilvēku šodien pilsētā bija ļoti daudz, bet tas tik ļoti nejūtās, jo, protams, ka parki ir plaši, pilsēta ir ļoti, ļoti liela. Vispār, tie parki, ko mēs izskatījām, tā ir kaut kāda 10. daļa, man liekas, no visām Cēsīm kā pilsētas. Tā kā vēl šeit ir tāds kosmosa izziņu parks, vieta, nezinu, kosmosa izziņas, tā kā vieta, kur izskatījās ļoti interesanta, arī kādreiz gribētu apmeklēt. Tā kā darīt te ļoti daudz ko un var pavadīt vairākas dienas un pētīt, staigāt, priecāties, izbaudīt. Ļoti forši. Vienīgi žēl, ka mums nesanāca šeit paēst pusdienas, jo tiešām bija visas kafejnīcas bija pārpildītas, laikam mēs tieši trāpījām uz tādu laiku, kad visi gribēja ēst. Un, tā bija kā bija. Un nezinu, kāpēc svētdienās arī daudz kas ir ciet un nestrādā.